Re, viss ēters ir te! Vairāku pasaules pilsētu ainavas lielformātu gleznās un spilgtu krāsu laukumos vieno gleznotāju Aleksēju Namūmo un pazīstamo igauņu arhitektu Vilenu Kunnapu. Abu mākslinieku kopizstādu šobrīd ir skatām galerijā Muzeum LV. Kas mums apvieno, es domāju, tā ir krāsa. Viņam vēl spilgtāk, viņam tāda floristieša, kas tāda trakas, tāds krāsas, kur var uzlikt pavisam sarkanu debesu. Nu, droši vien man arī būs jāpamēģina. Bet krāsa tā kā sižets, ja, jo viņš arī, kas saka, slavens arhitekts, man prieks kopā izstādīties un ir pa ko parunāt. Tomi ļuvi mēsti takoj rozovajie. Mums abiem patīk lūgt tāds rozā. Viņam arī ir tāds ļoti labs rozā. Tā ir krāsa, kurā ir kaut kas dziedinošs. Bet ja pievieno nedaudz sarkano, tad arī ir labi. Tā ir enerģija. Vieta, tēls, enerģija. Tāds ir izstādes nosaukums. Vietas – Rīga, Tallina, Hongkonga, Itālija, Kuba, Ēģipte, ASV un ne tikai. Tēli, ielas, ēkas, dabas objekti un pavisam reti dažu triepienu vērti cilvēki. Īpaši tas redzams no Umovu darbos, kas tradicionāli tapuši ala prima tehnikā, jeb tulkojot no gleznošanas valodas vienā piegājienā. Cilvēks ir ārpus bildes, viņš skatās uz to gleznu vai uz to arhitektūru vai uz dabu. Nu, tad vajag sajusties tā, ka tu maziet ārpusi, bet tu to redzi, it kā tu esi tur. Arhitektūras pasaulē Kunnapu ir pazīstams ar projektētajiem torņiem. Tie redzami Tartu, Tallinas un citu pilsētu ainavās un, protams, arī arhitektu mākslas darbos. Izstādē mākslinieks vienu torņu projektu dāvina arī Rīgai. Pagaidām gan tas redzams skicēs un lielformāta maketā pie galerijas. Apakšējos stāvos varētu būt dzemdību nams, augstāk skola, varbūt arī cietums, vēl augstāk baseini, visādi kinoteātri, bet pašā augšā baznīca un varbūt krematorija. Vārdu sakot, visa dzīve vienā tornī. Vispār man patīk lielas idejas. Ar mazām ir garlaicīgi. Arhitekts plāno, ka šis debeskrāps varētu atrasties Ķīpsalā netālu no Saules akmens. Ņemot vērā, ka Rīgā kultūras ēku celtniecība vairāk saistās ar tiesu darbiem un skandāliem, arī projekta realizācijai Kunnapu ir atradis risinājumu. Atgriezīšos Igaunijā un meklēsim naudu. Tas būs tāpat, kā Francija amerikāņiem uzdāvināja brīvības statuju. Šī arī būs tāda kā brīvības statuja. Igaunijas dāvana jums. Jānis Lācis, Ēriks Kraņevs, Latvijas televīzija.